Klusums, 4. klase, un bērni nevis kliedz, spiedz un nevis sēž telefonos, bet sēž grāmatās. Neticami, bildes it kā no arhīva, bet nē, šī ir Mārupes pamatskolas šodiena. Un šī nav arī bilde, atbrauca televīzija un vajag visiem būt kārtīgiem un kārtīgi lasīt. Šī ir klusās lasīšanas stunda, un sākums skolas klasēs tādas te notiek gandrīz katru dienu. Katram līdzi sava grāmata, kuru lasīt izvēlējies viņš pats, un lasa. Un kad palasīts, padalās, ko ir izlasījis. Es lasīju Nikijas dienas grāmatu, un es izlasīju to, kad viņa gribēja taisīt ballīti, un tad viņa tagad arī salasīja, tā kā viņas visu savu dienas grāmatu sarakstīja, ko tajā ballītē vajadzēs. Es lasīju pa Vardalānu, kas gribēja, kas sapņoja par uzkāpšanu vienā lielā kalnā, un viņam palīdzēja daudz citi dzīvnieki. Es ikdienā lasu vismaz kādu pusstundiņu. Man ļoti palīdz klusā lasīšana. It īpaši tās grāmatas, kurās nav bildes. Man ļoti palīdz un patīk iztēloties to, kas tur ir rakstīts. Man ļoti patīk lasīt. Man uzdāvināja vienā dzimšanas dienā grāmatu, un es domāju vienkārši izlasīt. Un kas tā par grāmatu? Man liekas, tā bija arī Klanu kaķi, kas man tagad ir mīļākā grāmata. Klanu kaķi. Tiem, kas nezina, tā ir grāmatu sērija, kas stāsta par kaķu grupām, kas dzīvo mežos. Autoris vairākas, viens varonis. Piemēram, šāds, rudais Firestar, jeb uguns zvaigzne, kurš vada pērkona klanu. Manā pirmā lasīšana bija tad, kad man bija pāris gadiņi, man tētis lasīja priekšā, un man plauktā plauktā sāka rasties grāmatas, un pirmsskolas laikā, kad es vēl gāju vecākajā grupiņā bendārzā, tad es sāku lasīt tās grāmatas. Un tagad viņš ir ne tikai cītīgs lasītājs, bet arī medaļnieks. Man lasīšana, skolotājs lasīšana ir palīdzējis uzvarēt konkursā, daļlasīšanas konkursā es iegūju 3. vietu. Man mīļākā grāmata ir Kinderlande. Es viņu vēl neesmu izlasījis, bet viņa izskatās forša. Kinderlande. Vācu mākslinieka Mavila komiks, kas stāsta par vēsturi, par notikumiem Austrumu Berlīnē pirms mūra krišanas. Man tēd ir baigi iepatīcies Davids Viljams. Viņš, manuprāt, ļoti labs autors. Viņš taisa ļoti biezas grāmatas, kur apmēram 300 lapas puses, bet mana mīļākā grāmata no tām ir Gangstera omīte. Bet es teid lasu tāda demoniskā dentista. Lūk, Gangstera omīte, un autors britu komiķis Davids Viljams, jeb skatūs vārdā Valjams, kurš, jā, raksta arī grāmatas. Labdien, Latvijas televīzija. Jā, grāmata Viljams Ventons un centrifuguālā katastrofa. Bez bildēm vispār nav redzamas bildes, un tiem, kam patīk sižets, galdināšana vai kaut stāds, vai kaut kāda spriedzes iesaku, viņiem šito grāmatu izlasīt. Šitā ir baigi interesanta un ļoti forša baudāma. Un kurš teica, ka grāmatas nav interesantas? Redz, grāmatas ir pat baigi interesantas. Un šis viss lielā mērā pateicoties skolotājai Inesei, kur jau aptuveni pirms 10 gadiem šo sākusi praktizēt, un kura šogad no Nacionālās bibliotēkas saņēmus atzinību, iegūstot lasīšanas vēstneses titulu. Pats svarīgākais, kāpēc es tātad sāku veicināt šo te lasīšanu skolā, jo vecāki vienkārši lūdzās kaut ko darīt, jo bērni mājās nevēlas lasīt. Viņi ignorē, un kā jūs ziniet, kāds ir arī attiecības, ka viņi pilnīgi atsakās lasīt, tu viņam vari naudu piedāvāt, vari vēl kaut ko piedāvāt. Nē, viņš nelasīs, iespītēs, un tas ir viss. Bet lasīšanas prasme tā ir ļoti svarīga. Tāpēc, ka viņam ir jāizlasa uzdevuma noteikumi, viņam ir jāsaprot, kas viņam ir jādara. Bet ja viņš nelasa, viņš var arī, pieņemsim, prast tekoši lasīt, bet ja viņš nesaprot uzdevuma noteikumus vai par ko ir stāstīts, viņam ir mācīšanās problēmas. Tas nozīmē, ka viņš nesaprot uzdevumus, viņam nebūs labas atzīmes, labi vērtējumi nebūs.
Un tāpēc šeit tātad lasam un mazākajās klasēs izlasa, pastāsta. Izlasa, pastāsta. Un lasa šeit. Un šajā skolā ir vēl viena lasīšanas aktivitāte. Skola piedalās Latvijas Nacionālās bibliotēkas organizētajā ikgadējā akcijā Bērnu un vecāku žūrija. Proti bibliotēki gadu izvēlas grāmatas, ko bērni un jaunieši varētu lasīt, tad tās sūta uz skolu bibliotēkām un bērni lasa un vērtē. Un ik gadu tiek noteiktas labākās, dažādās vecuma grupās. Un ar šo visu jau darbojas skolas bibliotekāri. Es esmu ļoti priecīga, kad jau vairākus gadus bērnu žūrī ne tikai izvieda šīs grāmatas, bet viņi arī sagatavo metodisko materiālu, kuru es izmantoju. Un kad bērni klasē šo grāmatu ir izlasījuši, un tā ir lieliska iespēja, kad visa klase ir izlasījusi šo vienu konkrēto bērnu žūrijas grāmatu, tad par šo grāmatu ir materiāls. Es eju uz klasi vai dažreiz bērni atnāk uz biblioteku, un tad mēs visi kopīgi pārunājam un izspēlējam šo grāmatu dažādos veidos, kā nu pēc satura ļauj to izdarīt. Un tas bērniem ļoti patīk. Lielākie bērni, kā šobrīd 4. Klase un 3. Klase, mums lasa paši. Bet savukārt 1. Un 2. Klasei es eju reizi nedēļā pie konkrētās klases, stāvu priekšā, klases priekšā, un veselu stundu viņiem šīs bērnu žūrijas grāmatas lasu priekšā. Un tad, kad šī grāmata ir izlasīta dažreiz vienā stundā, dažreiz pa divām stundām, tad arī pēc tam caur šo materiālu vēlreiz atkārtojam, ko lasījām, kas tur bija. Un viņas novērojums, ka tieši ar jaunajām grāmatām labāk padodas veicināt interesi. Jo tās grāmatas arī ir mūsdienīgs teksts, mūsdienīgas situācijas, ko tie bērni saprot. Ja es viņam iedošu to pašu, nezinu, balto grāmatu vai pastariņa dienas grāmatu, brīnišķīgas grāmatas, bet tas bērns neizprot to laikmetu un to vidi, jo viņš to nav piedzīvojis. Kā tas ir agri celties, iet ganos, kaut ko darīt? Viņam tā ir pilnīgi sveša lieta. Nu, piemēram. Šobrīd ar 8. Mēs 7. Klasi mēs lasījām Nāves ēnā. Zvejnieki ir jūras vidū. Man 7. Klases skolnieks ar skolotāju, bet taču interneta lokācijas vieta. Nu, ko tad viņi nevarēja viņus atrast? Ko viņi uztraucās?